Lilits savā ikdienas uzturā regulāri izvēlas lietot bioloģisko pārtiku. Pie tās viņa savulaik pieradusi dzīvojot Beļģijā, kur pavadījusi 15 gadus no savas dzīves. Pirmais iemesls ir doma, ka varbūt ir kaut kas mazliet veselīgāks. Gan audzēts veselīgāk, gan visādā ziņā vidē draudzīgāks. Man nav ilūzija, ka tas ir 100% tā, bet es labprāt izvēlos bio. Ja ir iespēja, protams, nav tā, ka 100% viss jau nav bio, bet, protams, bio ir labāk. Eiropas Savienība jau 3. gadu septembrī atzīmē kā bioloģiskās pārtikas mēnesi. Latvijas Bioloģiskās lauksaimniecības asociācija aicina iedzīvotājus septembrī piedalīties bio izaicinājumā. Bio izaicinājums ir iespēja 10 dienas izmēģināt ēst tikai bioloģiski, vai, teiksim, par 99% bioloģiski, cik nu vien ir iespējams. Var pieteikties individuāli, var pieteikties ģimenes un nogaršot, varbūt pirmoreiz, varbūt atkārtot, varbūt, lai gūtu pārliecību, bioloģisko pārtiku un pārliecināties arī, vai tā ir grūti pieejama, varbūt viegli pieejama, vai tā tiešām ir tik dārga, kā runā, varbūt nav tik traki. Bio izaicinājumu dalībnieku gaitām sekot līdzvarēs sociālajos tīklos, kur viņi dalīsies savā pieredzē. Bio izaicinājums sāksies Eiropas Savienības bioloģiskās pārtikas dienā 23. septembrī. Dāvanā dalībnieks saņems bioloģiskās pārtikas grozu 150 € vērtībā. Lai gan daudz mūsu zemapziņās valda viedoklis par Latviju kā ļoti zaļu valsti, Lilita uzskata, ka ar bio pārtikas tirdzniecību pie mums tik labi nemaz nesokas. Latvijai, protams, ir mazākas iespējas nekā Vācijā, piemēram, vai Beļģijā. Tas ir noteikti gan uz kosmētiku, gan uz pārtikas produktiem. Bet es saprotu arī, ka mums ir mazāks tirgus krietni un mazāk to cilvēkus, kas ir spējīgi nopirkt bioproduktus. Nereti eko un bio veikalos cenas šādai pārtikai patiešām ir ļoti augstas un lielai sabiedrības daļai tās nav pa kabatai. Tas ir viens no tiem lielajiem mītiem, ka bioloģiskā pārtika ir dārga. Labākais veids ir vērsties, uzmeklēt savu bioloģisko zemnieku. Un tur noteikti atkritīs dažādas starpniecības maksas, un tas būs tas viss labākais veids, visīsākā pārtikas ķēde, kā saņemt bioloģiskos produktus. To, ka cilvēki labprāt izmanto tiešās pirkšanas iespējas, apstiprina bioloģiskās pārtikas audzētājs Dzirs Romanovskis, kurš pirms 7 gadiem ar sievu nolēma pamest Rīgu un sākt audzēt augus un dārzeņus, nedarot pāri dabai. Pēc Rīgas dzīves vairs nealkstam. Uzskatu, ka bija vērts, bet grūtības, protams, ir kā jebkurā lietā, ko mēs darām. Mēs savu preci pamatā piegādājam pa taisno klientiem, pārdodam arī caur tiešās pirkšanas pulciņiem, un arī internetu veikalu. Tātad, ja meklē iespējas, tad pircējs savu bioloģiskās pārtikas audzētāju un ražotāju noteikti atradīs. Lai veikalu plauktos atpazītu bioloģiskos produktus, uz iepakojuma jāmeklē bioloģiskās pārtikas marķējums – Eiropas Savienības zaļā ekolapiņa. Latvijā ražotām precēm papildus būs arī preču zīme – Latvijas ekoprodukts. Uldis Birziņš, Sandra Polis, Latvijas televīzija.